Ja būtu atbildi uz to jautājumu izdomāti, tad droši vien, ka mēs viņus visus zinātu, viņi visi jau būtu sen ievēlēti un pasaka par laimīgo dzīvi būtu sen notikusi. Es domāju, ka universāls atbildes uz to ir neiespējams pretējā gadījumā satversmes vietā būtu latvieši tāds pasakas. Ir dažādi vēlētāji ar dažādiem atskaits punktiem. Es varētu mēģināt iedot tādus trīs, manuprāt, ļoti universālus, bet varbūt, ka liela daļa aptverošas. Nu, viena lieta ir, nu, ja mēs esam situācijā, ka tagad tā kā mežonīgais kapitālisms mums ir, nu, beidzot jānoslēdz, un beidzot mums no kaut kādām kļūdām ir jāmācās un uz kaut ko jāmainās, tad mēs būtu prātīgi, lai mēs saprastu, vai šim kandidātam, nu, nav pārāk daudz, nu, pat abas kājas un visas rociņas iestigušas un nosmērētas mežonīgā kapitālismu laikos. Otra lieta, es domāju, ka vajadzētu būt kaut kādam saprātīgam konfliktam starp pieredzi, kompetenci, enerģiju, jo pretējā gadījumā mēs varam ieraudzīt saimā viduvējības plašā spektrā ļoti dažādas. Un trešais, es domāju, ka būtu jāpatur prātā tomēr, ka jautājums valstī, kur ir, nu, tā kā pēc partiju listē mēs balsojam jautājums par kandidātu kā individuāli, varbūt ir drusku nepilnīgs, jo jājautā ir labs kandidāts labā listē, nu, kas sakal ir varbūt utopija, bet, nu, vismaz tik daudz, lai no šīs listes mēs redzam, nu, ka tiešām pilsoņi kandidāti var piedāvāt nu, tādu sastāvu, kas ir potenciāli nosacoši visas sfēras un vēlams potenciāli sastādoši jaunu valdību. Es nedomāju, ka ir pareizi izcelt rakstura īpašības, jo manuprāt, varbūt labs deputāts, nu, sākot no tā, ka viņš var būt flegmatiķis vai, teiksim, nu, maz drusiņi histēriķis ar saprātu un bez, teiksim, izziņām no iestādēm, bet raksturā īpašības kā personiskas lietas liktu otrā plānā. Protams, ir dažādi cilvēki un dažādi notikumi, bet es domāju, ka viņam nevajadzētu būt pārmērīgi, tomēr, nu, bijušam pie tām vainām, ko mēs tagad gribam ārstēt. Bet tur ir dažādas, teiksim, no variācijas. Un otrs, jā, nu es domāju, ka viņam tādā pietiekam grūtā laikā, kā mums, es domāju, ka nu, viņam nevajadzētu pat brīžiem būt super labam runātājiem, ja? Jo runātāji mums ir daudzi uztrenējušies. Varbūt viņam nevajadzētu būt tikai prāžu runātājiem, varbūt viņam vajadzētu būt spējīgam operēt šobrīd ar vienu otru ciparu, principu, vēsturi un tam līdzīgām vērtībām.